Re, viss ēters ir te! Pirmie 37 svētceļnieki uzsākuši ceļu uz Aglonu. Sākums skaist kalnē, bet finišs vismaz pēc plāniem 12. augustā Aglonā, kur kā cer paši svētceļnieki, grupa būs daudz plašāka, jo pa ceļam būs pievienojušies arvien jauni gājēji. Vairāk stāsta Dacis Tirāne. Svētceļnieku kodolu veido Radio Marija darbinieki, kas klausītājiem stāsta par to, kā iet garajā ceļā. Dzirdējām, kā jūs ejat iekšā tajā Aglonas teritorijā, un man vīrs saka, nu jāiet, kaut ko mēs laikam sēja jau gatavojamies. Es vīram saku, pagaidi, mēs tuļņās ejasim Aglonām. Tiešām bija tādas klātbūtnes sajūta. Un... Arī mēs esam, tais svētceļojumā reizi ar jums. Šogad viņi nolēmuši iet garāku ceļa gabalu, gandrīz divas nedēļas. Arī grupa lielāka nekā citus gadus. No Skaistkalnas izgāja 37 cilvēki, bet plānots, ka vairāk cilvēki vēl pievienosies un Aglonā ies krietni lielākā pulkā. Cik ir tādi, kas iet pirmo reizi svētceļumā? Vispār ir kāds tāds? Jā, tie ir. Viens, apsveicu! Divi, ok! Trīs! Labi, tu arī esi? Priesteri jautājums veltīts 5-gadīgajam Augustam, kurš ir apņēmības pilns noiet visu ceļa gabalu. Ko tu domā, ko dara svētceļojumā? Iet. Esi sagatavojies, ka varbūt arī grūti un sāpēs kājas? Jā. Pieredzējušākie svētceļojuma dalībnieki stāsta, ka tas ir brīnišķīgs laiks, lai uzlādētu garīgās baterijas. Katru gadu došanās svētceļojumā uz Aglonu ir kā atjaunošanās sākotnējā dedzībā, kā jaunas liesmas uzpūšana, un tas ir tā vērts, jo pēc tam pārodoties mājās no svētceļojuma, tad ar to uguni var dzīvot vairākus mēnešus, un tas ir tā vērts. Kristīgajā tradīcijā tas ir kā tāds piedāvājums, kuru mēs jau esam aizguvuši jau no antīkajām kultūrām, ka tas ir tas veids, kā tu burtiski izej no tās savas komforta zonas, tu izej no tās savas ierastās vides, lai pakļautu sevi tai iespējai tā no malas paraudzīties uz to savu ikdienu. Tas viss process, tie kilometri dienā noietie, dod to gandarījumu un beigās tā sajūta, ka tu aizeji uz Aglonas baziliku un tur visi tie svētki un... Tā ir vienkārši, manuprāt, kaut kāda tāda sajūta, ka to ir jāpiedzīvo katram dzīvē. Plānots, ka nākamajā nedēļā svētceļojumu uz Aglonu sāks vēl vairākas grupas. Aglonas svētki sāksies 11. augustā, bet kulminācija būs 14. 15. augustā, kad notiks tautas krustaceļš un galvenais dievkalpojums. Dacis Tirāne, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.